14. marts. Es esmu sagatavojis uzaicinājumu 10. saimnes deputātiem pievienoties Latvijas glābēju sarakstam mājaslapā www.latvija.com. Lomās iegrības pasaulē. Vai esat dzirdējis par kampaņu Glāba Latviju? Noteikti esat dzirdējis. Esat. Es domāju, ka mērķis ir ļoti labs, es tad iepazīšos tā rūpīgi, neesmu atzīšos godīgi. Glāba Latviju un tas nav slikti. Jūs esat vienīgais deputāts, kurš ir atrakstījies no ziņu saņemšanas. E-pastā neesmu skatījies šo ziņu. Kāds jūs viedoklis par tiem jūsu kolēģiem 99%, kuri nebija tik atsaucīgi, kā jūs saņemot šo aicinājumu? Savu lielo kannu atdevī. Mēs varam runāt par parādu, patīk viņš mums vai nepatīk, bet viņš ir jāatdod. Bet tas svarīgākais jautājums tāds, vai, teiksim, deputāti no savas kabatas arī būtu gatavi dot un pievienot tam Latvijas glābēju sarakstam, jo kopīgiem spēkiem mēs varam. Nākamajā mēnesī kā būs vairāk naudas. Labi, tad tikai uzreiz mans jautājums. Kāds labums tautā ir no jums, personīgi no jums, kurai patīk uzdot vienu jautājumu, vai jūs būtu gatavs dziedāt Latvijas nākotnē? Kādai nākotnē? Viņš ir vainīgs, vai viņš ir laimīgs, domās iedīns pasaulē. Visi to darīt, tad mums tad tas varētu arī darīties, tiešām. To ideju saprotu un es esmu ļoti pārsteigt un ļoti es gribēju jums paldies pateikt par to. Vai tu pats personīgi būtu gatavs atbalstīt kampaņu un vai mēs tavu vārdu redzēsim Latvijas glābēju sarakstā? Esam viens no glābējiem, mēs esam savu ieguldam, nu ieguldam to savu. Vismaz cenšamies kaut ko darīt? Jā, ieguldam to savu daļiņu. Labi, paldies! Es mēģinu pārbaudīt, vai latvieši paši būtu kaut ko gatavi darīt. Pirms es prasu kādam citam, teiksim, kādam miljardierim pasaulē. Ka saimā nevajadzētu ievēlēt komponistus, aktierus. Ko es ceriet kaut ko savā? Nu, jā. Kāpēc, es domāju, ir tāda situācija valstī, ka tiek ievēlēti tie cilvēki, kuriem uzreiz pēc vēlēšanām cilvēki atkal neusticās? Uzdot vienu jautājumu, vai jūs... Tikai kredīt. Paldies. Varbūt jūs varat tad arī seju Latvijā, kom ieiet un arī ar kredīt kartēm. Ceru, ka jūs pievienosieties man, jo kopā mēs varam daudz vairāk. Daudz, daudz vairāk. Man pati tā ticība jau kur, kaut kur dziļi iekšā ir būtībā. Es gribu, lai tādi cilvēki kā jūs aizrauj arī pārējos. Nu, es ļoti nopriecājos, ka jūs tāds jauns cilvēks tik uzņēmīgs Latvijas labā. Bet, protams, tā dziļi sirdī jau gribētos kaut ko glābt un darīties. Skatieties, droši vien, ka būs. Ok, tas ir viss.